Kopā sanākšanas prieku festivālā zem vienas saules Madonna aizvadīta biedrības Mēs saviem bērniem 20. Dzimšanas diena. Kā atgādinājums tam, ka ikvienam ir vēlme būt saprastam, atzītam un mīlētam, arī tad, ja esi cilvēks ar īpašām vajadzībām. Neprasa nevienam, kas tu esi. Te var nākt un bērni darboties. Ļoti, vispār ļoti patīkami šeit. Nav tā, ka aizie un tev prasa, kas tāds esi. Te drīkst un iet un mācīties bērniem ir kur izpausties. Kas ir tas lielākais ieguvums un cik nozīmīgi ir šāda vieta? Plec. Tas bija plec. Jo bija tāda situācija, tas nav noslēpums, ka tu ej un tev visi tā kā, nē, bet ir tik daudz jautājumu visādas situācijas bija, kur ir saistībā bērniem ar invaliditāti. Un tur bija tomēr māmiņas ar pieredzi. Un tās pasaka, un tad bija nodarbība. Tas vislielākā iegūtījums bija deju terapija, ko Lienīta Ozoliņiece vadīja. Mēs esam stipri, biedrība ir augusi. No pašiem pirmsākumiem biedrība bija mazs tikai pulciņš. Šobrīd jau mēs esam daudz, mēs esam spēcīgāki, stiprāki. Un šodien mēs svinam lielus svētkus, jo ir gan festivālam 3. Dzimšanas diena, gan Latvijas dzimšanas diena, gan biedrībai 20 gadu dzimšanas diena. Biedrības galvenā misija ir aicināt nepalikt vienam, uzdrošināties un nākt sabiedrībā, parādīt, ka mēs esam dažādi, taču vienlīdz svarīgi. Kā otra funkcija kopš 2014. Gada sociālās rehabilitācijas pakalpojumu sniegšana. Iesākām ar projektiem. Šobrīd jau mums ir tā kā arī gan ar projektiem, gan ar pašvaldības atbalstu, gan ar DEI, deinstitucionalizācijas procesā. Pakalpojumi ļoti pieprasīti. Tie ir smilšu terapija, Montessori, mūzikas terapija, logopēds, fizioterapeits, ergoterapeits, psihoterapeita atbalsts vecākiem, gan arī bērniem. Kanisterapija, kas ir ļoti pieprasīta. Un ceram arī turpmāk attīstīties vēl un pilnveidoties un varbūt vēl kādus citus pakalpojumus piedāvāt. Šobrīd ar Montessori un smilšu terapijas pakalpojumiem biedrībā aktīvi darbojas skolotāja Inese, kura uzsver, ka lielākais prieks redzēt bērnu, kurš neatkarīgi no saņemtās terapijas vai pakalpojumiem guvis uzlabojumu dzīvē. Tas ir lielākais gandarījums par to mūsu darbu, ko mēs veicām, kad tas bērniņš vai pieaugušais vai pusaudzis staro tevi jau ieraugot. Ja, un manuprāt, tas nenotiek uzreiz. Un varbūt, kad sākumā ir tā, ka šajās nodarbībās liekas, ka es taču tik ļoti maz viņam iedevu. Tur ir vajadzīgs milzīgas darbs, bet ir gandarījums un ir prieks par to, ka maziem solīšiem mēs mēģinām viņus plaucēt. Šos ziedus. Kad tu to esi paveicis un paskaties, ko tavs bērns ir spējīgs izdarīt, kādi viņam ir talanti, tad birst asaras mamām. Un lai pie tā nonāktu, ir jādara. Un ja katrs savā ģimenē, kuri audzina šos īpašos bērnus un jauniešus, izdarītu kaut vai 10. Daļu no tā, ko elita dara, katrs pats savam bērnam, tas jau būtu arī viņu dzīvē solis. Būdama biedrības Mēs saviem bērniem dibinātāja un pirmā vadītāja, Ingrīda neslēp prieku par 20 gados paveikto. Latvijas 100-gades pūralādē Madonna ir ielikusi ļoti lielu artavu paši savai izaugsmei un arī kā paraugs, kā strādāt citiem. Un novēl jums to novērtēt un apzināties, cik jūs esat bagāti un atrodiet arī pašvaldības, arī pārējie ieinteresēti, atrodiet kopēju valodu un dariet, terējiet laiku konkrēta mērķa, vajadzīga mērķa sasniegšanai. Būtiski, ka šogadu garumā veiksmīga sadarbība izveidojusies arī ar novada pašvaldību, kas iespēja robežās allaž atbalsta Mēs saviem bērniem aktivitātes. Ir kaut kādas funkcijas un jomas, kur pašvaldība pavelk cilvēkus, bet biedrība ir, konkrētā šī biedrība ir tā, kas ir pavilkusi pašvaldību. Redzēt bērnu ielīgu problēmas, risināt tās, dot atbalstu gan materiāli, gan tehniski, gan saturiski. Un tas iegūmas, ko viņi ir devuši, tas ieguldījums ir nenovērtējums. Un, domāju, pilnīgi citā kvalitātē mēs varam skatīties uz aprūpi šāda veida bērniem Madonas novadā. Kopš brīža, kad iesaistīsies ir biedrība, tā kā tu visu cieņu viņi. Šobrīd biedrība aktīvi darbojas vairāk kā 35 ģimenes, taču atbalstītāju un draugu loks no Madonas un apkārtējiem novadiem ir krietni plašāks.